un vārds. Tieši spīts un vārds. Bīts un vārds, jā, bīts un vārds. Podcasts Bīts un vārds sadarbībā ar Tuborg. EHRFM podcastu sadaļā un Hiphop LV YouTube kanālā. Kā vienmēr, pie manis šoreiz ir viesis, un tas ir neviens cits kā reperis, beatmakeris un studijas producents, kuru sauc Elfs. Čau, Elf! Ej! Yeah, man! Yo, what's up? Yeah! Priekšan būt! Es varbūt aizmirs vēl kaut ko nosaukt, kas tu esi. Kas varētu būt? Cilvēks. Cilvēks tātad. Cilvēks, mums ir ciemos cilvēks. Vienkārši cilvēks. Vienkārši cilvēks. Vienkārši cilvēks. Vienkārši cilvēks. Jā. Varbūt kādam viņš ir... Varbūt kādam liekas, ka Elfs ir aizgājis zem radara kaut kur pazudis Jā. Brīžiem, uzpeld brīžiem, nomaina vārdu un atgriežas. Un brīžiem, varbūt kādam joprojām viņš ir fully aktuāls. Bet man ir pirmais jautājums. Elf, kas jauns Ziepniekkalnā? Yeah, Ziepniekkalnā. Es nedzīvoju Ziepniekkalnā jau 8 gadus vai 9, ik pa laikam es tur aizbraucu. Es neesmu baigi informēts, ar ko Dorotī ir informēta par Ziepniekkalnu. Es dzīvoju blaku Ziepniekkalnam, bet yeah, all good. Labi, tad kur tu dzīvo šobrīd? Yeah, es tagad dzīvoju Valdlaučos. Tas ir netālu Ziepniekkalnam, es jau no bērnības vienmēr esmu gribējis dzīvot Valdlaučos. Tur tāds miers, tur zirgi, pļāvas un yeah, tur ir forši. Un ģimenes dzīvē ir itī kruti, tur ir nu tā. Man liekas ļoti piemērot, ļoti čilīgi. Tā. Man vispār, jo es vecāks palieku, jau vairāk besī tā kā cilvēki daudz un gribas vienkārši izlausties no visa. Un es tehniski neesmu Rīgā. Man ir pa logu 5 metri ceļš, kurš atdala Rīgu no Ķekavas novada. Tā kā, ja kāds man zvanis, var teikt, ka es neesmu Rīgā. Starp citu, tur tā jaunā šosē, kas iet garam baigi labā. Es tur pabraukāju pāris reizes un sapratu, ka baigi labi. Shoutouts, lai vai kurš tur būtu pie tā vainīgs. Shoutouts šosējām. Shoutouts visiem, shoutouts visiem šosē būvniekiem un visiem tiem, kas viņus konstruē. Respektējam. Īsumā, man liekas, tas ceļu baigi traki nestrādāt. Nu, tīpaši, ko parasvēm ar vasarā, kad ir plus 30, tur visi vienkārši... Nosīdušas ceļu, vienkārši 14 stundas moķi par nākt. Crazy shit, smags darbs. Jā, es gribēju prasīt, gribēju prasīt, bet es jau aizbraucu kaut kur pa ceļiem projām. Tagad braucu atpakaļ un prasīšu. Pa kādiem ceļiem, ka aizbraucu? Starp citu, jā, pa Ziepniekkalnu tu teici, ne, es 8 gadus bijis, bet es nesen skatījos... Tur ir tikai neceļi. Džameti, tev kaut ko izsaka, jā, es skatījos interviju ar tevi, kur tu stāstīji pa Ziepniekkalnu. Jā, tie ir bērnības pujaki, jā. Un tu saki, tu tā kā nometi visu no krūts, jā, kas tur ir bijis, un tā vienkārši atlaučos pazūd no tā visu un ir miers, vai ne? Jā, viņi man turēs paaicināja, mēs kaut kad saskrējāmies zils vienkārši, un ne, mēs džimā saskrējāmies Ziepniekkalnā, mai fitnessā ar vienu no tiem čokiem, Mārtiņš Meijeris Šatevts, arī bērnības čoks, un tad es tieši domāju, man nāk dziesmārā, un domāju, jo, varētu pie jums atnākt, jūs kanāls diezgan no popo tagad, un tā mēs runājām, beigās mēs, man liekas, 2 mēneši vēlāk nopilmējam to visu epizodi. Kur es stāstu par saviem bērnības piedzīvojumiem un kā es skrēju projām no visiem. Un es redzēju, ka tur ir diezgan daudz skatījumu. Tur ir tieši par to ir jautājums. Man tikko radās. Vairāk nekā manām dziesmām. Man tikko radās, jā. Vai, kā tev liekas, tā kā, tagad šodien aizējot uz tādu interviju, tas tā kā nav īsti rap auditorija, ja es, nu, jo tādu skatījumu stīru uz rap auditoriju, tu nevar Latvijā dabūt. 72 tūkstoši skatījums tam Džameti raidījumam. Mm-hmm. Tas ir diezgan, nu, liels skatījums, bet, jā, jautājums, vai tu jūti to, ka tas palīdz aiziet uz tāda veida interviju, vai tas palīdz tavam muzonam, tā kā, uzbūstot tavu muzonu? Es baigi nejūtu to. Es laikam biju iztēlojies, ka palīdzēs vairāk, bet jā, es baigi nejūtu vispār neko. Visu, ko es jūtu, ka man cilvēki teica, o, es noskatījos un redzēju daudz skatījumus, bet es pasam izmetu ārā dziesmu. Un jā, laikam tagad ir 14 tūkstoši, nemaldos. Mm. Ja man būtu 1 000 000 eiro, noskatieties, noklausieties obligāti YouTube. Jā, tā bija laba dziesma, starp citu. Yeah. Man patika. Jā, sorry, seni bija repots un gribas atgriezties tā kā pie saknēm vairāk pēc tā visa motrepa un pazušanas un citu projektu un klusuma periodu un
alkoholismu un narkotiku. Es pieņemu, ka šobrīd ar visu informāciju cilvēks vairs, tā kā viņš tas, ko redz, to viņš ēd, viņam nav vairs tā kā agrāk. O, re, kur es redzu interviju, davai es tagad tieši čekošu visu par viņu. Es esmu tā darījis, es agrāk, kad tos, kurus es klausījos, parasti skatījos kaut kāds intervijas un visu čekoju, pilnīgi visu, kas jauns, kas vecs, kas tur jau aizmirsts un tā tālāk. Tagad, man liekas, vairs tā nav. Jā, cits laikmets. Es arī, man arī vienmēr kaut kā arī mīļākie izpildītāji, viss aiet kopā ar intervijām, ar tur dzīves stāstu, ar dziesmām un koncertiem, ar visu tāds full package, bet man liekas, ka tagad dziesmas iet bišķī savu ceļu no intervijām, kaut kā tā, es nezinu. Mm. Varbūt tā nav. Vai arī veido, tā nav. Jā, vai veido vienu kopīgu dzīvi. Jā. Radošās pauzes, kā tev liekas, tas ir tie riski vai tā ir iespēja? Radošā pauze. Tas ir tā, ka tu vienkārši aizdzeries kaut kur uz gadu. Nē, es runāju par tādām ilgstošākām radošām pauzēm, kad, pieņemsim, repers, ja mūziķis paņem pauzi no visa gadu vai divus vai trīs, un tad nāk atpakaļ. Vai ir izdod albumu pēc vairākiem gadiem, pieciem, četriem, trijiem, pēc desmit, piemēram. Man liekas, agrāk tas labāk strādāja, bet mūsdienās viss tik ātri notiek, kad tu pa tiem trijiem gadiem jau varbūt aizmirs. Nu, pilnībā, pat pilnībā. Nu, ja tev nav kaut kāda super duper, kaut kāda fanu bāze, kas tur būtu gatava nomirt pa tevīm un kaut kā tā. Bet, jā, tev var aizmirst vienkārši. Mm-hmm. Varbūt priekš paši ir labi, un ja tu atnāc atpakaļ kaut kādu riktīgu bliezienu, tā, kad, tad, jā, tas var nostrādāt. Bet, nu, it depends. Laikam atkarīgs, cik tu esi izdarījis pirms tam un kur tu esi bijis pirms tam. Jā, cik tu augstu esi atstājis to visu. Tas viss jau izsīkst. Jā. Ja tu esi bijis pa vidu un... Tad tu būsi vēl cilvēk. Tu esi viens no tiem, tā kas... Tā kā es. tu esi mainījis vārdus un mūzikas stilus. Visi labi zinam, jā. Tie, kas zina, tie, kas nezin, tagad zina. Tala, jā. Tev ir Elfs un tev bija Tala vienu brīdi. Es izgājis visādas posmus un atgriezies pie Elfa. Tad man interesē, kāds ir Elfs šodien un kā tas atšķirs no Elfa tajā laikā. Jā. Elvis šodien ir daudz pārliecinātāks, daudz gudrāks un daudz vairāk pieredzējis nekā tad agrāk. Agrāk man varēja tā kā apist vieglāk. Zini, es biju tā kā uzticējos vairāk cilvēkiem. Mm-hmm. Tagad es hi-hi-ha-ha, bet es redzu sauri visādām lietām vairāk nekā agrāk. Jā, esmu gudrāks, es domāju, ka es arī esmu tehniskāks, labāk rakstu. Es vairāk zinu, uz ko jākoncentrējās agrāk, es vienkārši kaut kā pa gaisu vienkārši plūdu un kā bija tā bija, tagad es zinu, ko es gribu un zinu, ko es daru un zinu, ko es varu un jē, kaut kā tā. Vai tam visam ir palīdzējis tavs projekts Tala, kas bija starp abiem elfiem, Tā laika un šī laika elfa? Tala, man liekas, bija kaut kāds, man tajā laikā bija diezgan tāds tumšs periods, kad es rakstīju visu to albumu, tas bija man tāds mans depresijas periods kaut kāds, nezinu, grūti izskaidrot tagad, es galīgi tā vairāk nejūtos, bet... Es nezinu, es vienkārši rakstīju kaut kādu muzonu un man bija laiks, kad es pa negribēju būt tā kā asociēties ar reperiem vai repa vārdu vai vispār, nezinu, kāpēc man nepatika vispār vārds reperis. Mm-hmm. Es gribēju vairāk tā kā dziedāt un vairāk kaut kādu muzikālu taisīt un vairāk tā kā kaut kur iet. Jā, es biju nojūdzies. Nē, man liekas, ka nav tā, ka bija nojūties. es joprojām esmu, bet... Nojūgušiem cilvēkiem nav tā, ka bija nojūties. Vienkārši man vienkārši šobrīd liekas, ka atkal viss ir kārtībā. Jā, man vienkārši tā, ka es tā kā taisu dažādu muzonu, arī dažādas beats, dažādu muzonu un mēģinu eksperimentēt. Man nav tā kā viena rāmja, bet pēc tam, kad tas jāaizdod ārā, tad gan man tā liekas, šitas neiezam elfa, šitam vajag kaut ko citu, un toreiz tas Tala projekts. Es viņu domāju dod zem elfa vai domāju citu vārdu, un tad es izdomāju to vārdu, ko es jau no bērnības tā kā gribēju pirms elfa vispār. Es biju izdomājis, kāds būs mans vārds, tā kā, kad es aizsīšu muzonu, kad es vēl gribēju dziedāt, pirms es gribēju repot. Un tad tas viss izgāja cauri zem Talas ārā. Kaut kā tā. Bet pie Talas neatgriezīsies, ja? Man ir dziesmas arī kaut kad nesen ierakstīju kaut ko tādu stafu, kas varētu būt Tala. Es domāju, ka es atgriezīšos. Vai arī vienkārši varu paralēli uzturēt divus alter ego, ja? Jā, jo tagad es devu viņu ārā, tad man bija tāds viss elfs ir beidzies, nekāds elfs, blālā, es pārāk daudz esmu sapis to vārdu, man ir kaut kādu jaunu vārdu un es iešu jaunu ceļu, bet tad es sapratu, tā kā, kad es pats savu tikai muļķoju un man vienā brīdī likās, ka es pārāk nopietnis gribu būt kaut gan... Es fucked up, man patīk melni joki un man patīk būt man tā kā, un man kaut kā negāja kopā, man likās tāds spiediens, ka tev ir jātur kaut ko. Un tad es vienkārši to visu atlaidu un esmu atpakaļ kā elfs, bet jā, Tala kaut kad gan jau ka būs.
2035. Gadā tālo otrais albums. ok, labi. Tas, tad tev ir, nu, neteikšu daudz, bet ir dziesmas, kuras ir ļoti daudz skatījumiem, bet tās ir pārsvarā ar citiem, jeb, nu, šajā gadījumā ar Reiku droši vien, ja? Jā. Bet es zinu, ka daudzām no tām dziesmām ir tavi bīti, piemēram, apakšā, ja? Jā, kurus tu esi taisījis, producējis un, un tā tālāk. Kā tev liekas, kur ir, kāpēc tā ir? Kāpēc, kāpēc tavām solo dziesmām nav? Tur, teiksim, es, es varbūt maldos, tev varbūt ir kāds... Tur, ne, tu, nē, man nav. Nu, jā, nē, viņiem nav. bet, jā, kāpēc, kur, tas, kur tā sāles tev pietrūkst kaut kāda pauvera vai ar citiem, teiksim, citiem izdarīt ir vieglāk? Es tikai nepatīk citiem. Cilvēkiem, tikai es nezinu, kāpēc. Nē, tikai tās vecās dziesmas, kas Reika toreiz aizgāja, bija pavisam cits periods, pavisam cits laiks, un jie, citi laiki, un Ziepniekalns ziemas prieki. Man liekas, ka Ziepniekalns tagad ir atpakaļ kaut kādā mistiskā veidā. Otrā elpa Ziepniekalnam ir popularitātes ziņā, tādā ziņā, ka cilvēki viņu zina. Bet jie, tajā laikā, es nezinu, es tikai baigi nekoncentrēju uz savu solo darbību. Man es lai bija kāds, ar ko es kopā, vai kādam, kam beats taisīju, vai kaut kur. Un tikai, man liekas, jā, ar to tālas projektu, tikai ap to laiku sapratu to, kad gadi iet, un man vajag vienkārši darīt arī kaut kādu solo lietu. Nevis tikai vienkārši vienmēr būt ar kādu un kādam tikai palīdzēt. Mm. Kaut kā tā. Un jā, Ziepniekalns un dzīves prieki, tas tā kā blessing and a curse. Tas tā kā lāsts valkās līdz, zin, tā kā kaut kādu... Tā kā Radiohead bija dziesma krīpa, kas viņiem pašiem nepatika, un galīgi nebija vairāk tādā stilā, kādā viņi pēc tam taisīja muzonu, bet visi zināja tikai to dziesmu. Nu, es ceru, ka kaut kāda, nevis ceru, bet es zinu, ka man būs solo dziesma, kas to visu, kā pateikt, nezinu, ne pārspējas, bet uzsitīs arī tādā pašā augstumā. Tā kā iemats gols ir solo dziesma, kas aiziet. Ok, tad nākamais jautājums... Nē, nākamais jautājums man varbūt piebilda. Tas nevarētu būt tāpēc, ka, ot, jūs zināms, ir tas, ka visiem tur reperiem visāds dēm, kas man pašam arī, tas ir, es to varu attiecināt arī uz sevi. Man dziesmas ir fīti, kuras ir daudz populārākas nekā manas solo dziesmas. Jā. Bet es šodien tā sēdēju un es aizdomāju, tas nevarētu būt tāpēc, ka, ot, varbūt ir cilvēki, kuriem ir grūtāk pabeigt lietas un ir cilvēki, kuriem grūtāk vieglāk iesākt. Nu, vieglāk iesākt un cilvēki, kuriem vieglāk pabeigt lietas. Un, un tad tev savācās tās dēmkas, kas kāds 20, ja, un tad tu sāc ar viņām tur dalīties, un tad, protams, cilvēki, kas pēc tām uzlic uz tām demkām, viņi saskata kaut kādu potenciālu bieži vien tur, kuras tu tā kā, kuru tu tā kā paliet garām, jo tu taisi jau nākamo. Un tad tā dziesma aiziet uz fītu, pieņemsim, ja, tur... 100%. Un tikai dēļ tā, ka tu tur taisi ražo tālāk, tev vienkārši grausīm aiziet kaut kāds potenciāls, ko cits kaut kur no malas uzrok un saka, davai, elfa, esam fītu. Jā, man liekas, mēs esam līdzīgi tādā ziņā, mēs jau kaut kad bijām runājuši. Man liekas, tev ir 50 demo neizdot, un man arī 50 demo neizdot. Man vispār ļoti maz salīdzinoši izdots no tā, ko esmu taisījis un ierakstījis. Vienkārši aizberga neredzamā daļa. Jā, es pat nezinu, kāpēc. Citiem ir vienkārši ir izpildītāji, kuri vienkārši pabeidz bez mazai katru projektu, ko viņi sāk, viņi pabeidz viņu. Bet es pabeidzu reto projektu no tiem, ko es taisu. Man arī tagad pēdējā kaut kādā... Pusgadā esmu ierakstījis kaut kāds 10 dziesmas apmēram, un no viņām viena tikai es tagad izdošu, un pārējās jau ir, nezinu, aizmirsts varbūt tās. Man dažreiz tā, ka es pēc gadiem atrodu kaut kādu 4 gadus vecu demo un ieraugu kaut ko, ko es tajā laikā neredzēju un pabeidzu viņu. Principā pārsvarā visi dziesmas, kas nāk ārā, viņas neviens nav ļoti svaigas, izņemot tagad šitā, kas būs ārā. Strangers, ja viņi ir ārā, links būs apakšā, gan jau. Bet jā, ļoti daudz neizdots materiāls. Un bieži vien, kas ir, varbūt kas pa vainu, ir tas, ka uztais tās 50 demkas, runāju par šīm 50 demkām, pašam liekas, tā kā ot, rekur, kāds paņem, varbūt uztaisa fītu ar tavu, kas tev liekas, varbūt nepārāk labai, ja, demka, bet pats tu beigās, es pa sevi varbūt runāšu, ja, un es pats beigās uztais no tām 51, kas man liekas laba, bet īstenībā nav laba. Jā, jā. Tu jau pats nevar objektīvi pateikt, laikam līdz galam. Šis labs. Jā. Es parasti tā kā... Man liekas, lai pašam patīk. Es parasti rīktīgi sahaipojos pa kaut kādu demo, ko es ierakstu, un tad atnāk mājās man draudzina, un es viņai uzlieku, un viņa kā šāk, what the fuck, es pasūdu, un tad es... un tad es esmu, nu jā, laikam ir tomēr sūsēs, klausos, un tad, tipo...
Bet, jā, es kaut ko vēl gribēju tevi, es neatceros. Man ir brain damage. Možu paklausamies, Dēm, kas tās pie... No sen, tu 50 parādi, un es tagad 50 parādi. Noklausamies. Bet, jā, man īstumā, man ir kaut kādi 3 albumi vienkārši neizdot pa šitiem gadiem. Katrs pavisam savādākā stilā, man ir brutālā stilā viens, nu, krešs, ļoti daudz izkau kas, ko es neesmu izdevis. Arī, man liekas, ka faktors ir tajā, kad kaut kādi naudas jautājumi, piemēram, tur visi gribas smuki izdot, nofilmēt kaut ko un nomiksēt visu, tam man jāsūta, man vajag to, un, bet es kaut kā vienkārši atlieku to malā un vienkārši taisu nākamo. Un dažreiz ir tā, ka, ja tu dziesmi nepabeidz tajā dienā, tu pēc nedēļas, kad ķipa gribēs viņu pabeigt, tev būs jau slinkums viņu pabeigt, jo es atklausies to demo un tev jau gribas kaut ko jaunu sākt taisīt. Pārsvarā vienmēr es vienkārši sāku kaut ko jaunu taisīt. Un dziesmas tiek pabeigts, tikai kurs ir pabeigts tajā dienā, bez mazē. Nu, izņemot, ja tas nav kaut kas, oh, šitas būs dope, riktīgi. Tas tāpat, tā, tāpat kā uz saviem beatiem rapot. Es nezinu, kā tev, man uz saviem beatiem baigi grūti rap, nu, rakstīt. Jā, jā. Man agrāk bija ļoti izteikti. Es sāku beats taisīt kaut kādā 2009. Gadā, un pirmā dziesma, ko es izdevu savu beat, bija 14. Gadā. Man liekas, ka Ziepniekalns pat bija viena no pirmajām dziesmām, kas bija uz mani beata. Tā kā, jē, pirmos 5 gadus vispār neviena dziesma neizdevu savu beat. Man likās sūc. Tev vajadzēja kādu, kurš vienkārši pasaka, ka šitas ir labs, un šitā ir jāmauc. Jā. Kas bija lielākais lūzuma vai pagrieziena brīdis tavā rapa karjerā? Viss salūza 16. Gadā, kad mums ar Eiku bija šitas fake beefs. Viss salūza. Man ir sapņi salūza, un depresija lēnām sākās, un es sāku lietot narkotikas, un... Nu, nē, es jūkojos, bet jā. Tas 16. Gads, es domāju, ka, jā, kaut kad tad tas bija, es pat nezinu, lūzuma punkts, vajadzētu baigi domāt. Mani karjera visu laiku lūst, tā kā vienkārši jāsaprot, kurā brīdī viņa tā kā salūza visvairāk. Nu, citreiz es pieņemu tie varbūt kaut privātās dzīves tur pagriezieni, ne tikai muzikāli, vai šajā gadījumā, kā tu saki, fake beefs ar Reiku, par ko es gribēju drusku parunāt, varbūt pārāk neiegrimt tajā, bet... Varbūt, jā, tie, kas nezin vai palaiduši garām, pirms cik gadiem tev bija beefs izveidojies ar Reiku, kur jūs apmainījāties ar distrakiem, vai ne? Jā. Un kā vēlāk noskaidrojās, es nezinu, tu to esi baigi publiski teicis vai ne, bet tas izrādījās bija fake beefs, kur jūs bijat sarunājuši. Nu, jums tur hypes gāja, viss skatījumi gāja, hypes gāja, jūs domājat, nu, uzhaiposim vēl visu šito vēl vairāk, jā? Tātad, varbūt to arī īsumā tā pastāstīt, kā tur viss notika un kas tur bija, jā. Jā, mēs ar Reiku mācījāmies vienā klasē, vidusskolā, 47. Vidusskolā, shoutouts 47. Vidusskolai, Ziepniekalns, un jā, tad jau mēs kaut kādā sporta stundā mēs domājām, ka mēs varētu, mēs īsumā tad jau kaut ko sākām rakstīt, ka mēs varētu viens otru tipa nodirst, tā kā fake šitas esīt, tā kā, kad tas būtu interesanti, tas nav tā bijis. Un tad tā ideja palika uz vietas kaut kādu laiku, un pēc gadiem atkal vienkārši uzpeldēja, ej, varētu balā. Un nezinu, kā bija, man liekas, kad mēs sēdējām mašīnā, un tur skanēja I Need a Doctor, tā dziesma par radio. Eminem dziesma. Un mēs kaut ko dziedājām, kad Reika atgriezies, un tad, mēs, un tad tieši bija tas viss, kad olas bija uzsprāgušas, un daudzi arī teica, ka what the fuck, tā kā tipā, gribēja, lai Reikas repo atkal kā agrāk. Un tad atnāca atpakaļ tā vidusskolas ideja, un es uzrakstīju dziesmu, lai viņš atgriežās. Mēs tur sākumā uzsēsījām Twitterī fake tipa beef, ka mēs ar kaut ko diršamies. Pēc tam es izdevu to Reika lūdzu atgriezies dziesmu, kad es tur ļoti pārdzīvoju, tipa, un tur tā ļoti dramatiski viss bija, kad lai viņš atnāk atpakaļ uz repu. Tad viņš izdeva to tās leģendas uz mana beata. Kad viņš ir tipa atpakaļ, blālā, un tad es izdevu, kad es pārdomāju. Jā, tas viss bija tā kā sarunāts, un mums tieši bija albums gatavs tajā laikā, un tā doma bija tāda, ka tas viss tā kā uzbūstos to visu tenšenu, tā kā, un tad, bēm, iznāks ārā albums viss kārtībā, un, protams, mēs viņu neizdevām, jo es savā dzīvē neko nevaru fucking pabeigt, bet... bet tev ir bērns. Bet man ir bērns. Tā bija vienīgā reize, ka es kaut ko pabeidzu līdz galam. Tā kā... Es pat nezinu, vai šo interviju pabeigšu līdz galam, bet...
tā kā... Kriš, mēs to albumu, neizdevām, kā jau es minēju iepriekš, kad es neko nevarēju pabeigt. Un, jā, mums jau bija vāciņš, mums bija viss dziesmas, un mums pat bija Jānis Kalve nomiksējis visu to albumu. Protams, ka mēs nesamaksājām beigās arī. Viņš tur citu šeit viens tāvu zamāk ir, tik skaļi to nesaka. Jā, un, bet mēs no tā albumu izdevām ārā. Ziepniekalni mēs izdevām ārā, pēc tam mēs izdevām Ziemas priekus no tā albuma. Un tad pēc gadiem vēl kaut kādas dziesmas Čikāga un blā, vēl kaut kādas tādas, kuras tā kā baigi neuzsprāga, kaut kur viņas bija un pēc tam viņas kaut kur pazuda. Bet jā, tur bija kaut kādas 10 dziesmas tajā albumā. Visas dziesmas bija uz maniem bītiem. Un mēs viņu rakstījām jā, 13., 14. gadā, 15. Un tad bija tas bīvs pēc tam. Man liekas, tas bīvs arī bija tieši pēc Ziemas priekiem, jo Ziemas prieki aizgāja, tad bija tas bīvs, un tad bija jābūt albumam, bet albums nebija. Reiks bija arī aizņemts vairāk ar Olu visu projektu, un, jo tur visi ņem sprāga, un viss notika, un jē, neizdevām to albumu. Un pēc tam mēs vienkārši izdevām dziesmu esēju tālāk, kad tipa viss labi. Motrē pa dziesmu esēju tālāk, kura man pašam nepatīk, bet jē. Kaut kā tā. Un tā tas viss beidzās. Nu, tajā vasarā bija baigais hypes bija. Cilvēki tur uz ielas man video spirks strādīja. Un tas bija... Pagaid, tas bija... Vai es palēdu garām tikko ar visu šito off-topiku? Vai tu nepateici to, ka kas tur bija tajā viņa atbildē, ka tur kaut kas nebija līdz galam, tā kā jūs bijat sarunājuši, ne? Nu, bija tā, ka... Mēs bijām sarunājuši, kad mēs ieraksīsim tā kā, nu, ne tik trāki vienkārši, tā kā piedursimies, un es savu daļu, to savu disu daļu ieraksīju pie viņa Kauguros, viņš toreiz dzīvoja, mēs kopā ieraksījāmies pie viņa studijā, un viņam jau arī bija tā kā gatavs, un tad es beigās nofilmēju to klipu. Viņam laikam nepatika, kad tur bija tā viņa seja, un kad tipa šņauc un tā tālāk. Un es neko nezināju, pēkšņi bēm iznāca ārā viņa klips, un es pat nebiju dzirdējis pirms tam to dziesmu. Un tur bija tā ļoti personīga, un kaut kā tā, un tad man bija. Un tad vienā momentā bija tā, ka tas fake beefs aizgāja bez maz vai īstā beefā kaut kā. Nu, netika sāsināt, rola visādas lietas bija paralēli tam. Mūsu attiecības tā up and down vienmēr bijušas, un šādos reikam viss kārtībā, bet jā, tā kaut kā. Mēs tajā laikā kaut kā baigi nesadzīvojām, un jā, tā kā... Tagad jums labas attiecības ir? Jā, tagad viss kārtībā. Reiks dara savu lietu, es daru savu lietu, nekas slikts tādā ziņā nav vispār. Nekārši bija tā, ka pēc tā bīfa aizgāja viss, agrāk bija tā, ka es ar Reiku bez mazai katru dienu satikos, mēs kopā čilojām, lālā, un taisījām uzonu. Un pēc tā visa arvien retāk un retāk viss palika, un pēc tam kaut kādā 18. gadā es, man liekas, vispār viņu nevienreiz nesatiku, un nu tā, mēs tā kā atsvišinājāmies kaut kā. Mums vienkārši bija tas mūsu periods, bija tas mūsu laiks, un tas viss beidzās. Jā, klausieties dziesmu Strangers par pazudušiem cilvēkiem jūsu dzīvēs. Jā, tagad. Starp citu, es pastījos tavu YouTube kanālu, tur bija dziesmas ar Eiku kaut kādas, kuriem pat īstenībā baigi maz skatījumi, es tā pabrīnījos uz visu tā subscriber fonu, bet, nu, labi, tagad tas ir skaidrs, ka mūsdienās viss tas... Fake akonti vienkārši. Ir skaidrs, ka tie algoritmi ir baigi, nu, tā kā fucked up, un ar viņiem jāmāk tur rīkoties, bet vienkārši tā iemest dziesmas. Redzēju, ka tu biji iemest kaut kādas dziesmas ar Eiku kaut kādu gadu atpakaļ, kurām diezgan maz skatījumi, bet viņām pat nav ne Elf Feet Rakes, nekas, vienkārši dziesmas nosaukums. Tas ir no tā albuma? Nē, dziesmas? Tas nav no tā albuma, tas ir pirms. Mums bija mixtapes kopā 13. Gadā. Okay. Es tikai gribu būt brīvībā saucās, un tas bija laiks, ka mēs ar Reiku kopā dzīvojām, un mēs taisījām uzonu, un mēs pabeidzām albumu tieši tajā momentā, ka mūs izmet ārā no tā dzīvokļa. Tā kā mēs paspējām pabeigt albumu, mūs izmet ārā, tā kā pēc tam. Te bija traka laika, 13. Gads, tad mēs izdevām to albumu. Viņš arī baigi tā neaizgāja, mēs arī baigi tur nekādu promotion netaisījām, vienkārši izdevām ārā. Un pēc tam bija Ziepniekalns. Jo mēs gribējām, es tikai gribu būt brīvībā otro daļu tā kā rakstīt. Mm. Un tad es pārpirku tehniku no Reika un savā dzīvoklī uztaisīju pats savu studiju, savu sapni, tā kā, kad man gribējās studiju. Un tad mēs izdomājām, ka taisīsim es, ka gribu būt brīvībā divi uz maniem bītiem, tikai kā albumu, un tad mēs sākām rakstīt dziesmas. Un Ziepniekalns bija pati pirmā dziesma, ko mēs 13. Gada beigās arī uztaisījām toreiz, kas bija domāta tā kā uz to albumu. Mm. Jā, kaut kā tā. A, par ko es izmetu no dzīvokļa?
Nu, mēs bija ļoti rakti usiņi, ļoti skaļi uzvedāmies, un kaimiņi sūdzējās, un, un Reikam pat bija ar kaimiņiem vienkārši telefonu numuri apmainīt, ka viņi jau rakstīja vienkārši īziņas, ka pa skaļu kaut kas tāds. Jā, un tur vēl viss kaut kādi traki notikumi, ko es baigi nevaru laikam stāstīt, bet jā, un tad Reiks, nemācējām uzvesties. Tad Reiks nomainīja numuru, un, un pēc nedēļas kaimiņš neizturēja, ka viņam vairs neatbild. Jā. Bet nu bija diezgan traki dzīvot tādā ziņā, man bija nākamajā dienā uz darbu jāiet, man Reiks vienkārši kaut kādos 4 no rīta modina, lai nosaļītu man cīgu, tipa piedzēries un otrādāk. Un... Vienreiz bija tā, kad es no rīta pamodos, tā kā, ne, man Reiks naktī modināja un teica, ne, mēs tusējām, un tad es aizgāju gulēt, viņš joprojām palika tusēt, un tad viņš vienkārši modināja, un es pa miegam pamodos, un viņš teica, ka viņš brauc uz Dāniju. Un tāds what the fuck, no rīta pamodos, Reiks vairāk nav, tipa viņš ir Dānijā. Tā kā... Ziepnie kalns, es esmu hajā pa dzīvi. Kauna traips. Beats un vārds, esam atpakaļ. Yeah. Ar Kauna traipu. Elvs pastāstīs savu Kauna traipu, jeb repa pa zoriše, ko es prāsu viesiem vienmēr izstāstīt man. Tev taču ir kāds? Man bija, jā, man ir bijis noteikti. Gan jau, kad dan. Jā, kaut kādā 16. 17. Gadā, kad bija tas hypes, visi ritīgie koncerti un tā tālāk, bieži vien sanās lietot alkoholu pirms koncertiem arī, un es ļoti daudz ko neatceros no tā laika vispār, bet es atceros, kad vienreiz mēs nokāpām no skatuves, un Denis piegāja pie Reika un teica, bet Elvs ir pilnīgā pipelē. Un Reiks vienkārši Denisam atbildēja, jā, es zinu, un tad Denis saprata, ka Reiks arī ir pālīti. Nu, mums, jā, mums arī toreiz atcēla zelta ziltiņa stūri, un daudz izkaukstās, daudz no kā es mācījies no tā laika, es tagad vairāk pirms koncertiem nelietoju alkoholu vai ļoti maz. Tā kā, jā, jo cilvēki ir pelnījuši kvalitību uzstāšanos, nevis faktā plietas. Man bija... Tā kā, ja gribi pirms koncertu iedzert, tad labāk atcelt koncertu uzreiz. Jē. Vienkārši nebraucis koncertu. Vienkārši pasaki, es nebūšu, es vienkārši sagribēju iedzert. Un tas ir pret maniem, un tas ir pret maniem standartiem. Ā, es atceros vēl vienu lietu. Es biju pierakstījis, ko es aizmirs. 13. Gadā mums bija koncerts Liepājā. Man ar Reiku bija koncerts klubā Liepājā. Un mēs braucām ar Reika vecu BMW, ritīgi sagrabējuši. Un viņam mašīnai loks nebērās siet. Ļoti slikti tā kā bērās siet. Un bija ziema ritīgi augsts. Un... Mēs braucām uz to konci, mūs apturēja menti pa ceļiem, vienkārši pārbaudīt. Un Reiks atvēra vaļā to logu, tā kā viss čil, un viņš nevarēja vairāk aizvērt to logu ciet. Mums bija mašīnē logs vaļā, un es vēl, protams, kaut ko piedūros un tēlojdēju miks pa ceļiem uz koncertu, vienkārši kaut ko bļāvu, un tur... un es nobļāvu savu balsu tā, ka es vispār nevarēju vairāk parunāt. Tā kā es nekad mūžā neesmu pirms tam un pēc tam nobļāvu tā balsu, ka es nevaru parunāt, vienkārši nav skaņa vispār. Un es vēl kaut kā tajā vakarā uzstājos, bet no rīta vispār bija crazy, vispār nevarēja parunāt. Kaut kāds pārziņas. Sanāk, pirms konša jau bija nobļāvies. Jā, krašs nevajag pirms koncertiem vienkārši tēlodēja miks piedaroties mašīnā. Tieši tā, mums Elvs izstāstīja vairākus pat tādus sīkus rēpas pa zoriši. Nu jā, pilsētas sajaukts, tas jau klasika. Tas jau normāli. Tas ir normāli tikai. Tas normāli. Vārdi sajaukts, pilsētas sajaukts. Bet tas arī vienmēr, ja es kaut ko sapisos tekstē, es kaut kā izkrutījos ārā ar kuriem bubuļa rambas, bam, un tad vienkārši atlais atpakaļ. Un, nu, kaut kā tā. Vienkārši vairāk, mēs arī trenējāmies vairāk tā kā taisīt to visu show elementu, un, lai nebūtu awkward un iziet no situācijām. Tā kā to mēs mācējām. Un vienmēr izdarīt. Kaut kā tā. Pirms mēs turpinam ar sīku runu, man ir divas rindiņas no tavas dziesmas. Pēdējās tavas dziesmas. Pēdējā tā skaitās, jā? Ja man būtu miljonas eiro. Reiks piedāvāja man aizbraukt uz New Yorku, bet viss, kas šodien sanāk, maksimā ir divi tuborgi. Yeah, shadows tuborgam. Shadows tuborgam, jā. Un par to mēs varam iedzert. Vai var pacienāties? Davai. Starp citu, jā, redz kā, nu... Te ir vairāk nekā divas pudeles. Jē. Davai. Sīka runa. Sīka runa. Jūs jau zinat. Ja nē, tad tie ir ātrie jautājumi.
Redzēsim, cik viņus ātri Elfs varēs atbildēt, un vai mēs neieslīgsim kaut kādās filozofiskās pārunās pie kaut kāda piektā jautājuma. Cik man ātri smadzenes strādās. Jo, jā, zin... Nē, tas te nav uz kronometru jāatbild. Jā. Te vienkārši tā kā, nu, te jo atcerieties, ja jums dzīvē iet sūdīgi, vienmēr atcerieties to, ka jūs beigās nomirsiet. Labi, klusuma brīdi mēs neieturēsim, jo neviens pagaidām vēl nomirs šeit. Bet kādos rajonos es dzīvoju? Esmu dzīvojis tikai Pārdaugavā visu savu dzīvi. Kādos rajonos? Es uzaugu Ziepniekkalnā, tad es dzīvoju Gaidu Āgenskalnā, tad es dzīvoju Zolitūdē, tad es dzīvoju Ķīpselā, un tagad es dzīvoju Valdlaučos. Kreisais krāsas visu dzīvi. Sarindo secībā tos visus rajonus no visvairāk gangsta uz vismazāk gangsta? Visvairāk gangsta Ziepniekkalns. Vismazāk gangsta Valdlauču, es teiktu, jā. Jā, vismazāk gangsta Valdlauču. Varbūt tās vienkārši, tāpēc, ka mana dzīve ir tikai savādāk, nekā viņa bija agrāk, es neesmu tik wild vairāk. Un, principā, jebkas var būt gangsta, ja tu pats esi vienkārši fucked up un wild, tu arī izpausies, jebkurā rajonā tu gribi. Arī Baltazarā varbūt fucked up dzīve. Tu vari vienā. Meža parkā arī. Vienā rajonā var vienkārši iet pa diviem ceļiem, tā ir izvēle, jā? Jā, katrā rajonā ir tā kā underground puse. Un ja tu vienkārši viņā esi, tad tu iepazīsti visu buķeti no underground. Es uzaugu Ziepniekkalna underground pusē, bet jā, es tagad dzīvoju Valdlaučos, bet neesmu underground pusē. Teiksim tā. Labi. Kura pierakstīt tekstu telefonā vai kladē? Kā kur reiz sanāk? Es diezgan old school, es pārsvarā kladē rakstu, bet man ir tā, ka pēdējā laikā vispār es... rakstu tekstu, tā kā freestylā uz vietas, kad es rakstu dziesmu. Vienkārši pierakstu pie mikrofonu un freestyloju, un tad es turpinu un lipinu klāt tā kā gabaliņas. Jo man dažreiz liekas, kad tu uzraksti tekstu un 50 reizes viņu atkārto, tad tu pazaudē kaut kādu, nezinu, mirkli, kaut kādu, kā tu pasaki, kaut kādas lietas, tu jau viss iekals un viņi tā kā pantiņu skaita, un tas vairāk nav ar tām emocijām, ar kurām tu pasaki uzreiz, tāpēc man patīk, rakstīt tekstu tajā brīdī, kad es arī ierakstu dziesmu uzreiz tajā momentā. Mm. Es vienkārši izdomāju kaut ko pierakstu pie mikrofona, ieskaitu, tad klausos, kā tālāk jāiet. Un arī flows var krūtāk pamainīt, un arī dzīvē tu var kaut kādas pauzes ieturēt krūtākas, nekā tu nevar uzrakstīt tā kā, pauzes tik krūti, kā izdomāt, kā tu vienkārši uz vietas kaut kā organiski izdomā. Man ir grūti rakstīt tekstus par. Tā ir tāda intuitīvā raw energy, varētu tā teikt, jā. Jā, un tu pirmo reizi, kad tu kaut ko izdomā, pirmo reizi tu pasaki, un tas arī ir ierakstā. Nu, tā kā tas ir krūti, man tā liekas. Tev ir kāda 2024. Gada apņemšanās, vismaz kaut viena? Un ja ir, tad vai tu vari vismaz vienu atklāt? Jā, būt aktīvākam spēlē, tā kā atgriezies, dot vairāk dziesmas ar, būt aktīvākam. Arī scēnā tajā pašā apmeklēt pasākumus un... Man vispār kopš man ir ģimenes dzīve, es tā kā ļoti esmu no visa atdalījies. Es tā kā taisu dziesmas viens pats mājās, bet man pat draugi nav vai kaut kas tāds, ar ko es baigi tiekos. Man vispār nav draugu un jā. Ģimene ir tavi draugi? Ģimene ir mani draugi. Shadow Celzē un Melodijai. Pat foršākā mētiņa pasaulē, jē, bet tā, nevajag draugi. Bet tā, manuprāt, ir, ka, nu, ja tev bērns piedzimst un ja tev ir sieva tur mājās, tad es domāju, ka tam ir jākļūst prioritāti, nevis soliņi un aliņš un jē, pārējais. Jē, es agrāk tā kā dzīvoju diezgan traki un tā baigi spontāni, un, bet... Jā, es vienā brīdī redzēju, kur tas iet, tā kā arī pēc KK Feasta laikiem, kad tur sanāca visādi pārtī un tā tālāk, un es sapratu, ka es nevaru vairāk tā dzīvot, un kad es pazaudēšu visu otrā gadījumā, un es vienmēr labi zināju, ka man tas pašam nenāk par labu, tāpēc arvien retāk un retāk es tā kā norāvos no ķēdes, un jā, man liekas, ka tas ir pieredums, ja tu esi pieredz dzīvot wild, tā kā tev vajag kaut kādu ilgāku laiku, ar tu atēji no tā wild kaut pusgadu, un tad tu saproti, ā, īsmais var dzīvot arī normāli. Mm-hmm. Nu, ķīpa no sērijas, vai arī otrādāk. Tā kā jā, esmu pieredz, tā kā, jē, man liekas, cilvēks var pieredz pie jebkā. Cilvēks ir tāda būtne. Pieredumu būtne. Pieredumu būtne. Ko nevajadzētu darīt reperim, lai nepapistu savu karjeru? Taisīt fake beef ar kādu citu reperi, aiziet uz Ghetto Games freestyle un pateikt, paceliet rokas.
pāli aiziet uz GTA Games Freestyle pēdējā momentā. Un it īpaši, ja tu vēl neesi uzaicināts tā kā dalībnieks. Sap citu, toreiz arī bija, tipa, toreiz bija tā, ka mēs vienkārši ar Reiknu rīt sēdējām mašīnā, freestylojām, un tajā dienā bija GTA Games Freestyles, un viņš teica, davai, tev ir jāiet, tev ir jāiet, saka, nē, nē, un viņš jau zvanīja Zeltiņam, un vienkārši teica, o, re, kur Elfs nāks, un man nebija izvēles, un kaut kādu pusstundu vai stundu pirms tam mani pieteica, un tu mani tur pieteica tā, kā es būtu rītīgi, un tagad Elfs uzsēsim troksni, un viss tā, un tur Denis sēdēja tribīnēs tā tālāk, un vēl visādi homie. Un galvenais Zenits man teica, ka tu paskatieties, kā viņš tos pīzdēs, kā viņš nomauks, līdz būs crazy. Un tad es vienkārši pateicu, ka tas manies 1, 2, 3, pacel rokas vai ko tādu, un neviens nepacēl. Un, yeah. Zgāju bija tas moments, kad tu pārāk daudz sāc domāt vienkārši. Tu tāds, jē, viss notiek, un tad tu esi tur, un tad tu vienkārši nenormāli daudz domas sāk nākt prātā, un tad tu sāc aptvert situāciju, un crazy. Yeah, tā kā... Nevajag pārāk daudz domāt un nevajag pieteikties GTA Games Freestyle, ja tu neesi gatavs viņam pusstundi iepriekš. Mm. Bet es nezinu, ko izdarīt, lai sapīstu karjeru. Tas ir līdzīgi tas pats, ko es tagad daru vienkārši, nu, pa lielam pasmēties par visu kaut kādām stulbām izvēlēm un tā tālāk. Galvenais ir mācīties no tā visu sūdu un, yeah. Es tiešām nezinu, ko vajag izdarīt vēl. Ko var izdarīt? Nē, nu, visu ir jāizdara. Viss jau ir izdarīts, lai jūs apis to karjeru. Nē, nu vienkārši nedarīt pārāk daudz stulbas. Bet Els ir motherfucking atpakaļ klausīties manas jaunās dziesmas. Nevajag izdarīt pārāk daudz stulbas izvēles, jo no stulbām izvēles mēs nevaram izvairīties. Tāpatās mēs, tā kā tu teici, mēs mācāmies no katras izvēles, bet lai viņas ir tā kā, nu, svaros tajā pusē, kur mēs ejam augšā, nevis krītam lejā. Jā, uzprāks. Nevajag aizmirst to, ka vienīgais virziens, kur nav jāpiepulsa, krītot pa trepēm lejā. True shit, true knowledge. Ko darītu, ja uz stundu būtu iespēja atgriezties 10 gadus senā pagātnē ar laiku mašīnu? 2014. Gadā. Vai 10. vai 14. Yeah. Tas nav tik nozīmīgi. Jā, nu manā gadījumā es vienkārši netusēju tik daudz, vairāk koncentrētos visādām lietām, kas attīst, taisīt daudz muzonu, lai solo stuff ārā, ticēt vairāk sev, iet uz priekšu. Bet tu paspēji to visu izdarīt netaisīt, pa stundu? Netaisīt motrepu ar stundu? Jā, vienkārši. Es vienkārši domāju, varbūt tu atstātu kaut kur savu zīmīt vai aizsūtīt savu uz kaut kādu uz nākotni, tipa nedar to un to, tā kā. Bet okei, okay, tu to visu var ierakstīt, tev esmu, jo tev ir stunda, tu tevi aizmet atpakaļ pagātnē un tev ir tikai stunda. Es vienkārši nospiest play, tipa, un vienkārši stundu no vietas močīt freestyle pa, ar savam trakākajām rindām, vienkārši, un tad viņš aiziet rītīgi un es būtu tā kā rītīgi undergroundā un, yeah. Kaut kas tāds, nezinu. Fucking brain damage, es pa nevaru. Es sāku runāt, sāku domāt, papišu visu. Nu, tā ir lielākā problēma varbūt. Vienkārši vai nu nevajag runāt, vai domāt. Vajag nedomāt vienkārši, tāpēc... Vai arī vistrakākais variants tā kā, bet maksimālis, ja tu esi maksimālis, tu var dzīvē vispār pat nedomāt un nerunāt. Jūs. Jā, vienkārši pat nevajag runāt. Nu, tipa, kāda starpība, tā kā, jo visu pasauli, ko tu piedzīvo, notiek tavā galvā tikai, un kāda jēga vispār ir, nu, runāt. Yeah. Lieku nevajag. Lieku runāt, tāpēc, ja kādam ir sakar, kur taisa underground lobotomija, tipa, uzraks man DM, dažreiz ir labāk nejust. Nekā just. Nē, okay, vajag just. Nākamais jautājums. Sliktākā tavu darbu pieredze, šis ir kontrola jautājums, ko es uzdodu visiem. Yeah, fuck, tab. Kroči. Kroči. Man bija 18 gadi, strādāju vēl toreiz Statoilā. Tā kā piestrādāju pa vasarām. Un es strādāju Jūrmalā dubultos stacijās Statoilā, jā. Man bija 18 gadi, un es agrāk biju rītīgi kautrīgs meitenēm. Un tur bija viena meitene sieviete, kurai bija kaut kādi 30 gadi apmēram. Un man jau bija tāds vibes, ka viņa tā skatījās dīvaini, un likās, what the fuck, kaut kas tur ir. Tipo, nu, es, protams, vienkārši biju sadomējies savā galvā. Gan jau tas... Ja, viņa bija tās kaut kāds milfiņš, un... un es katru dienu braucu uz darbu un domāju, jē, tipa, dananan, kaut kas notiek. Un viņa tā skatījās dīvaini. Bet man liekas, viņa vienkārši tāda bija. Un bija viena reize, kad... tas ir čista filmas moments kaut kāds. Un bija viena reize, kad es tīrīju sūkņus, tā kā, kur benzīna pilda. Un viņa man pienāca klāt un prasīja, tā kā, ko tu darīsi pēc tam?
Un es teicu, tā kā nezinu, braukšu centru, ko tu. Un tā, nē, es domāju, ka tu pabeigsi tīrīt cūkņus, vajag tualeti izmazgāt. Kopā uz centru neaizbraucāt, jā? Nē, es tikaiši visi paliku sarkens, pēc tam bija ļoti dīvainas darbi iet. Tas... Un ja saprata, tā kā visu, fuck up. Tā kā tā varētu būt, šito varētu kaut kādā filmā, komēdijā ielikt iekšā kaut kādā black comedy. Ieliksim to podcastā un TikTokā gan jau arī. Tā kā man būs filma, šitas kadrs būs iekšā viņā. Bet citādi, Citādi nevajag, nu, pie tā arī paliekam. Nu, vēl man ir bijis tā, ka mani vienkārši pasauc tā kā uz sapulci darba vietā, un es domāju, jo, ķipa, da, kaut kas tur būs, man paaugstinās, un man vienkārši pasaka, ka, sorry, tā kā dzimšēl jāšķinās. man tā bija agentskā un tirgu, kad strādāja, tā kā es biju tāds priecīgs, man tāds, ķipa, atnes sapulcis, saka, kur vispārēji, tad, nu, ir tāda lieta, ka, dzimšēl mums būs jāatvadās, un es esmu skaidrs. Tie ir tie momenti, kad tu kaut ko negaidi un kaut kas notiek. Bet, pārsteiguma momenti, kā saku. Pārsteiguma momenti, jā. Pārsteiguma paņēma. Bet es off and on, tā kā strādāju, nestrādāju, tā kā man ir bijuši laika, kad es tikai no muzona pelnu. Un tad uz šitādām visādām situācijām es atkal nonāku. Jē. Kāds ir stulbākais tavs pirkums tavā dzīvē? Kokaīns. Slikts kokaīns. Jo narkotiks jau nenāk par labu. Vēl pie tam slikts kokaīns, tas šķiet nenāk par labu. Jā. Bai grūti, man ir bijuši daudz stulbu pirkumu, daudz labi, daudz stulbu. Es tā nevaru vienu konkrēti iedomāties. Jā, es nopirku kaut kādas krelītes pa 30 cik tur eiro vienkārši, kuras var pasūtīt internetā pa 3 eiro. Un... Es ceru, ka viņi pēc tam pārdevu pa 60. Es parasti vienmēr tā mana problēma, ar ko es cenšos tik galā, es tāds impulsīvs esmu. Es kaut ko ieraugu, es gribu, es vienkārši to izdaru uzreiz. Tā kā daudz neapdomājot brīžiem lietas. Un, tāpēc dažreiz varbūt tās ir stulbi pirkumi, tāpēc, kad vienkārši es ieraugu, man to vajag un es to nopērku. Un pēc tam man to nemaz nevajag. Tā kā, Labi, tagad viens, tāds globālāks jautājums. Kas tev liekas reperim svarīgāk? Skanēt radio vai saņemt zelta mikrofonu? Labs jautājums. Skanēt radio, es nezinu, kā reperim? Kā reperim. Kā true reperim. Varbūt skanēt radio. Bet jā, varbūt man atbildi pēc mēnešiem būs cita. Pa zelta mikrofonu... Nu, tas ir tā kā lielākā platforma, tā kā status, savu man ir zelta mikrofons, un es nezinu, cik daudz tas, piemēram, man pašam nozīmētu. Varbūt, ja man viņš būtu, es teiktu savādāk. Bet pat cik tālu albumu es iesniedzu un man nenominēju, man bija tāds fuck you, mo, fuck. Es nezinu, skanēt radio, laikam. Ir forši, tā kā es vienreiz iegāju, es braukāju vedāju piegādes darbā, iegāju iekšā kuršos spēst, viršos. Kādos kuršos viršos paēs, un tur skarēja mojito, un man bija tāds, jē. Un tad es bišķīt pafilmēju, un man tā pārdevēja teica, šeit nevaru filmēt, tā kā, un saka, bet re, kur skarēja man dziesni, tādi, jā, ej, jā, rā, tā kā. Ir patīkam paņemt City, bija vienkārši iedarbināt mašīnu, kas skan tev dziesmu, un tad vienkārši brauc, un tad, fuck, jē, I made it. Labi, nākamais jautājums, cik no tavas playlistes tu, es pieņemu uzmanu klausies, cik aizņem latviešu un cik aizņem ārzemi un ko tu klausies no latviešu reperiem, ja tu klausies, vai tie ir vairāk vecie vai jaunie vai vidējie vai kādi, kādi ir tev doma? Es pārsvarā klausos amerikāņu stafu, bet arī šo to no latviešiem. Man patīk jaunie, vidējie un vecie arī. Jē, man patīk ļoti no reperiem, man patīk Rolands Čē, Prūseks labi mauc, Sūtrapa sirds man ļoti patīk, Kaizers man patīk, kas vēl, ko es varētu tādu nosaukt? Jē, tas laikam ir tie mani tie reperi, ko es izsaltu ārā visvairāk. Jē, ja pa latviešu reperiem iet runa, Ants, protams, arī klausos, jē, dope, stops. Kur tu redzi latviešu repu pēc 10 gadiem? Man liekas, ka arvien labāk un labāk paliek šeit viss. Es domāju, ka jā, tagad jau arī iet runas par to radiostaciju savējo un būs arvien foršāk un viss paliek arvien atvērtāks. Viss durs motherfucking atvarās un
latviešu reps iet uz priekšu. Man liekas, ka būs daudz labāk, būs... Būs, varbūt pat būs katru gadu kaut kāds latviešu rapa festivāls, kā bija pagājušajā gadu. Un, jā, es domāju, attīstīsies viss. Vienkārši duras varēs vaļā un viss paliks labāks. Reperi jauni, krūti repo un yes. Un paliek tikai vairāk. Tikai vairāk reperi paliek. Pēdējais ātrais jautājums. Ko tava draudzene teica par dziesmu, ja man būtu miljons eiro? Viņi uzsver to funny. Es viņai radīju rindas iepriekš arī un tā tālāk. Bet daudz citi manā ģimenē, tur māma krustās un tā tālāk, visi man tur krustas sūtīja un kaut kādas bībeles citētas sūtīja man. Un jā, viņiem nepatika ļoti daudz, kas ļoti personīgi uzsvēra. Jā. Nu, viņi nesaprat prikolu, jā? Jā, tas ir tāds pašironija. Man vispār patīk melnais humors, man patīk pasmieties pa sevīm, tā kā, un man patīk būt vienkārši tā whatever, tā kā, nu, tu jau zini, ko tu dari un ko tu gribi, un man liekas, ka dzīve ir pārāk nopietni jau tā patās, lai vienkārši nepasmietos par to visu, un ja agrāk, piemēram, es no daudz kā, tā kā baidījos, man daudz kas nepatika, es tagad vienkārši pasmējos par to visu, un tas man pašam palīdz vienkārši iet cauri labāk un palikt ar vien foršākam. Tā kā tā, tā kā jē, un ja man būtu miljonus eiro, jē, tā ir rapa dziesma, kuru... Fucked up. Nuskārās smadzenes. Jā, klausieties viņa jaunāko dziesmu. Klausieties, ja man būtu miljonus eiro. Jā, tieši tā. Var atrast YouTube un Spotify arī, jā? Jē. Kaisera Beats. Kaisera Beats uz beata Elfs aiziet. Ej! Bada bum, bada bam, bada bum, bam, bam, bam. Ej, yeah, ej, yeah, ej. Mana karjera beigt, kopus apisos ar reik. Būs labi tālāk, ej, piedrās mot rap tang. Izpisto spēli, gang, bang, grand game. Dzīve nebēs pisties, kūci grib vēlreiz. Menedžeri saka, tev vajag beigt censties. Kad es skatos, viņa jāsīs, redz mam vēl vien. Maks pilns ar centiem, ģimene vajag ēdien. No fucking lielām skatuvēm uz darba vietas skrien. Ej, labi chill, zina stilu. Rajons vienmēr blakus bija. Agrāk meklēja dievu, līdz iepazina fentanil. Tagad propa ventilim, kas piegādā man endrofīnu. Ej, kas pasakiet, kur man sens ir. Un visi mani homiņi ir slīmi loģiski. Vienīgais, kurš var parapot pēc lobotomijas. Zīve nesenāk, man nezdotos pat fucking nomirt. Tāpat kā mana omīt. Yes, ad emoji. Mama sorry, koridorī, mana sanatorija. Slims pēc anatomijas, fucked up kā Anatolijs. Bet tik un tā jūtos brīvāks nekā pļavā kolijas. Atpis vaļā folija, te nevajag labāk stromīt. Tu nesalausīs man kā 2000. Gada Noki. Manā galā tikai mēs snarku mani skoļī. Šitas dolbī faktu polijas klubā piš molī. Šādos visiem pieciem cilvēkiem, kas bija uz konts. Tu pras man, kur samuķīt kokus. Kur var dabūt Kaiser Beat, ko? Kur ir vērts tev līdz, ko? Menti pras, kur ir G-spots? Visi mīļākie reperi ir dead, jo. Bet es pat nevaru pārduzēt, jo esmu dead broke. Kad pienāks laiks, pamest tevi šajā geto. Muzeja aiztīk lielais mans kedis, jo. Joprojām nepaēdz daudz kāds mauts, jē. Daudz šaup, daudz kā un maz naudas, jē. Jo kuro gadu mēģina atgriezties no jauna, jē. Līdz rins garākais būs konci nekā Auschwitzē. Fuck, jē, žokli raust, jūtos to kā rač, jē. Paspēj, pat laiku veltīt arī ģimenē. Dzīvi kā te, ej, dari, ko tu gribi, ej. Tik neaizmirs, kad es mauts fucking slimi, ej. Stils nepierādinās, Kaizers lūdzu. Lai nekrofilijas rinda būtu kād. Ja reper kāds starpība, kurā caurumā tu bāsi. Jo no viņas abos gadījumos reakcija nekād. Es agrāk biju vaiš, agrāk biju krinš. Tagad paskaties, kā nākrau tie, kas te ņirds, ej. Tu jau zini, tu jau zini, tu jau zini. Kamēr status būs tik liels, kā tos draudzenes pimps, ah, yeah. Throw your fucking hands in the air. Elfs un Kaiser beats like you just don't care, ah, yeah. Throw your fucking hands in the air. Elfs un Kaiser beats like you just don't care. Ej, ej, ej. Bam, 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 bam. Pam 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 param, pam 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 param. Un atceries, tas, ka tu lūdz dievu, lai man nesanāk, tas nepatar tev par krīsiet. Motherfucker, ey! Motherfucker, tas bija Elfs! Tas bija Elfs, tas kaidra bīta! Pam param, Elfs ir atpakaļ spēlē! Tu mazāk kurcis, meit! Yeah! Fucked up! Kaisera Beats. Nu ko, mūsu raidījums ir izskaņā. Tas bija Elfs uz Beats un Vārds.
pie manis ciemos, bet elf. Atpakaļ spēlē, jē. Man tev ir vēl mazs prezentiņš. Protams, nav brauciens uz Ņujorku, bet nav arī divas pudeles, bet sešas. Jē! Man liekas, man fentanil dos. Paldies, jē. Beidzās. Jē, jē, jē. Tā kā, paldies tev, ka atnāci. Tuborg, guys! Un mēs vēl noiesim lejā paskatīties manu Tuborg noliktavu. Jē, tikai nodegustēsim vēl šo to. Un tikai, ja es neesmu atpakaļ repā, jūs zināt, kas notika pēc šīs intervijas. Un kādas bija šīs intervijas sekas? Jē. Jā, un kāpēc viņam atcēlās šodien koncis? Tev ir koncis šodien? Man nav šodien koncis. Vairs. Labi. Bet man bija, jē. Tā kā, paldies vēlreiz, ka atnāci. Un ar jums paldies. Mēs tiekamies. Jā, Paldies par vienu iespēju. Paldies arī jums, ka skatījāties, un ar jums mēs tiekamies jau nākamajā epizodē. Atā! Šis ir beats un vārds. Šis ir beats un vārds. Beats un vārds. Jā, beats un vārds.